Labvakar un esiet sveicināti tautieši Latvijā un arī tautieši ārpus Latvijas robežām. 26. maija, pulkstens rāda 17:00 un tas nozīmē tikai to, ka raidījums preses klubs ar mani Aivi Ceriņu, lai parunātu par to, ko tad ir rakstījuši mediji, kas ir bijis tāds zīmīgs un kam ir vērts pievērst uzmanību un arī dzirdēt viedokļus šajā raidījumā. Ar mani šodien kopā būs bijušais ārlietu ministrs Jānis Jurkants, dienas žurnāla galvenā redaktore Inga Gorbunova, kā arī uzņēmējs un bijušais ministrs prezidents Māris Gailis. Šodien neparunāsim par baravikām, kas nulē ir jau atrastas, jau 30 km no Rīgas. Viens kungs ir gājis sēņot pirmajā sēņa, tā kā gājienā un hops un ir baravikas. Ir prieks dzirdēt tādu ziņu. Es biju kā labs, tāds kaislīgs sēņotājs biju tāds labi. Brīvdienās būs jāapstaigā sēņu vietas. Kā jums sēņošana? Nu, vispirms to vasaru gribās. Bet ja pavasarī ir baravikas, es pirmo reizi kaut ko tādu mūžā dzirdēju. Labi, tā nenopienā. Neparunājam labāk par sīpolu cenu kolhozu tirgu. Tas jo sīpoli man... ir vajadzīgi priekš baravīt mērķis. Jā, tas gan precīzi. Un sālīts arī. Šodien parunāsim gan par prezidentiem. Vai ir jāzina angļu valoda, parunāsim arī par pirmajām lēdijām un par prezidentu ģimeni, cik liela tām ir nozīme arī pašam šajā prezidenta lomā. Parunāsim par vicepremjeru Krievijas, ko viņš ir teicis saistībā ar tankiem un vīzām. Tankiem vīzes nesot vajadzīgas. Kā arī vēl par Austrumu partnerības samitu, kas notika Rīgā šajās brīvdienās, ieguvām sastrēgumus, bet ko vēl mēs ieguvām ar visu šo pasākumu un ar šo samitu. Nu ko, ķeramies klāt pirmiem tematam par valsts prezidentiem. Ļoti daudz aprunāta tēma ir atlikušas vēl 9 dienas, nemaldos, vai 8 līdz 3. jūnijam, kad mēs uzzināsim pirmajā kārtā, būs vai nebūs valsts prezidents. Bet nu noskatāmies video, kā nu ir gājis ar to angļu valodu, jo tas mums ir tāds saucamais tautas valodā jājam zirdziņš. Ja? Lūdzu video tad. Kā jūs apsveiktu Latviju un ne tikai Latviju, bet arī pārējās Eiropas Savienības valsts Briselē? Valsts valodā. Ziniet, man liekas, ka tā ir, diemžēl, mūsu politiķu vājā puse. Mēs vārdos esam par valsts valodu, par latviešu valodu, tā aizsardzību, tā problēmām ar eksistēšanu un tā tālāk un joprojām, bet mēģinam runāt svešu valodās, pat ne īpaši labi pārvaldot tās. Ja mēs gribam tiešām aizstāvēt savus nacionālās intereses, tas ir jādara valsts valodā. Tas nozīmē, jūs angliski vispār nerunātu? Kāpēc? Es runāšu valodā, angļu valodā, bet tikai tādā nu, privātā sarunā, bet neoficiāli. Kā jūs Briselē visu sveikt no Latvijas vasaras svētkos? Angļu valodā. I don't know whether I would go to Brussels, but I think I would congratulate guests from abroad here in Latvia and I would say welcome to Latvia in this most beautiful time of the year because we don't have too much sun, we don't have too much warmth, but this is the right month to come and this is the right time to enjoy Latvia. It's a great honor for me to address you as a president of Latvia. We have lived in Latvia since second millennium BC. We worked in our fields, we trade with other countries. Our ancestors were Vikings, fighters and traders. Our history has asked who we are. We are strong, we are loyal to our partners, and we are ready to stand and fight for common European values. Tomēr tuvojas vasaras saulgriež. Iedomāsimies, ka jums ir jādodas uz Briseli un tur visi jāsveic no Latvijas vasaras saulgriežos. Kāda būtu jūs tā īsā uzruna angļu valodā? I think I am the president of a country which is white, which is in the north of Europe, and in north of Europe we have a very long days, and today is the longest day in the year, and I welcome you also to celebrate this longest day of the year together with Latvians in the Latvian state. Nu ko, kā tur ir tām valodām? Jo, katram šis jautājums laikam pienākās. Šeit jau noskaties, es domāju... Nav jāzina tā angļu valoda. Tur, kur nav ventilācijas, tad svaigs gaiss arī nav veselīgs. Bet es domāju, ka angļu valoda jāprot katram vidusskolas beidzējam šodien. Manuprāt. Un valsts prezidentam?
Skatoties un analizējot šo situāciju, es domāju, ka būtu ļoti labi, ja Latvijas konstitūcija ļautu mums vēlēt divus prezidents, viens ārpolitikai, viens iekšpolitikai. Ārpolitikai ļoti labs būtu Bondarkungs, iekšpolitikai Dolgopolovkungs. Liela politiska pieredze un tas būtu labs tandēms. Mm-hmm. Inga, tavuprāt, nu, par valodām, es domāju, nu īstenībā valodas cilvēkiem ir jāzina bez tā nekā. Valsts prezidents tomēr arī reprezentatīva figūra, bet, protams, absolūti perfektā angļu valodā, ja nu tiešām nav cilvēks sācis to no 5 gadu vecuma vai kā, protams, mēs sastapsim absolūti perfektu izrunu tikai ārzem latviešiem vai cilvēkiem, kas dzīvojuši ārzemēs un nu, varbūt nevajadzētu tik lielu akcentu likt uz akcentu valodā, bet uz to, ko cilvēks pasaka. Un vēl es domāju, ka tomēr izvēloties prezidentu šīs valodas zināšanas ir ļoti svarīgas, bet kā absolūti pirmā īpašība, pēc kā to izvēles arī nebūtu īsti pareizi varbūt. Mm-hmm. Jā, par pirmām īpašībām mēs parunāsim, Māri, tavuprāt, nu, kā ir ar valodā? Man šķiet, ka vispār nevienam no pretendentiem angļu valodu patiešām nav problēma. Man liekas, ka tā nebūtu arī jābūt. Man liekas, ka viņi var satiekoties ar saviem kolēģiem, lai arī kur neievēlētu, varēs komunicēt. Un patiešām tur, kur ir jārunā, ļoti oficiāli var runāt valsts valodā. Mm-hmm. Kā ir oficiālās vizītēs, teiksim, aizbraucot uz to pašu Briseli, aizbraucot uz Azerbaidžanu, aizbraucot uz Norvēģiju? Prezidentam ir jārunā angļu valodā vai viņš var runāt latviešu valodā? Un tam ir domāts tulks. Viņš kā politiķis. Dažādas situācijas, piemēram, tu sēdi pie pusdienu galda. Ja, darba pusdienas. Jā. Nu, ja tu nevar runāt ar tiem cilvēkiem, kas sēž, viesiem, kas sēž pie tavu galdu, tad tas ir garām, jo tulks jau, nu, var būt Ķīnas prezidentam aiz mugurē var sēdēt tulks un tulkot. Jā. Fotosesija, piemēram, arī tur cilvēki kaut ko runājās vai vestibīlā vai vienalga kur. Nu, ja tu neproti runāt angliski, tad tu vienkārši nevar pildīt labu savu pienākumu. Mm-hmm. Jo valodai ir obligāti jābūt, un jo mazāk valsts, jo vairāk valodas jāprot. Jo nav jau tik daudz laika klausīties mūsu stāstā caur tulku. Ja tu gribi vairāk pateikt, un mums jāprot daudz pateikt, tad mums jāprot valodas. Es lasīju, ka pat prezidents Putins, kuram ir, es saprotu, svešvalodu vācu, tā, ko viņš pārzina, ka viņam esot angļu valodas stundas, divreiz nedēļā, vai kas, ka viņš apgūst arī to valodu. Kaut gan it kā lielās nācijas jau, nu, kā reiz varētu. Jā, mums ir pašpietiekams. Jā, jā. Un vēl viena lieta, ir tāds protokols, ir zināmā līmenī prezidentiem jārunā savā dzimtā valodā. Tu nevari, vienalga, cik tu labi prasta angļu valodu, Krievijas prezidentam apvienotās nācijās jārunā ir angļu valodā, un tas ir, ko viņi arī dara, un ķīnieši, un tā tālāk, ja? Nu, tāds protokols ir. Mm-hmm. Tāpatās, ka ir zināmā valstīm protokols, ka prezidents nedrīkst runāt no galvas neko. Viņam visi jānolas, jo nedod Dievs, ka viņš pārsakās. Pasaka, teiksim, ka mūsu ekonomika, our economy is successful, viņš pasaka sexful. Nu, ir tāds liels uzjautrinājums visai auditorijai. Jā, jā. Tā tas ir, nu, mēdījiem ir ko paķināt. Es jums stāstu, kurā valstī tas tā ir? Es pirmo reizi šādi. Tās ir daudzām valstīm. Es nevaru, varbūt, es pat varētu teikt, kurām nav, bet droši vien angļiem, amerikāņiem nav un angļiem. Bet ļoti, ļoti daudzām valstīm ir tā, ka lai pat komats ir svarīgs, kurā vietā tu apstājies un tā tālāk. Jā. Bet varbūt, ka tas ir pārspīlēts, manuprāt. Es domāju, ka pārteikšanās cilvēciskai būtnei vienkārši var būt, un tā arī ir piedodam, viss brīnišķīgi saprot, pa ko runa. Protams. Jā, piemēram, Reigans ļoti daudz kļūdījās, un pēc tam valsts departaments. Jā, bet tieši otrādi labāks. Jā, jo viņam bija baigi labā komanda, kas pēc tam veiksmīgi laboja viņu kļūdas, bet kļūdas bija. Un sevišķi. Nu jā, nu veco teicienu, vai tam jāsaka. Es jums pajautāšu nākamo jautājumu, tas nav retorisks dabas jautājums. Kāpēc šobrīd ir pievērsta tāda uzmanība šim angļu valodas jautājumam? Kāpēc mēs par to runājam, kāpēc ir šādi savu veidu testi, es viņus pat testiem kaut kādiem sauc, ja, ka mēs tur pērkam mašīnu, mēs pārbaudam, ja, ko mēs tad dabūsim. Es domāju, viena iemesla dēļ sabiedrībai kādiem cilvēkiem ir šaubas, vai Sergejs Dolgopolovs runā angliski.
tas ir vienīgais, jo visiem ir skaidrs, ka Vejons nedrīkst nerunāt un Levits tāpat, lai gan viņš runāja diezgan kļūdaini. Ja tā ņem strikti gramatiku un nu Bondars gandrīz perfekts. Mhm. Izņemot pa cērmēm, viņš vienmēr mums daudz cērmes. Jā, nu tur bija, jā. Vols. Bet cērmes. Jā, jā. Protams. Nu tavs domas. Kāpēc ir tam pievērsta tik ļoti liela uzmanība? Vai no mediju puses tas es domāju tā, ka sāks man to, ka valsts prezidents ir... Nu, viņi ir, tā ir reprezentatīva figūra. Jā. Cilvēkiem ir svarīgi, kā viņš pārstāv valsti ārpus valsts, un ļoti svarīgi arī, kā tas notiek viss iekšzemē. Un es domāju, ka angļu valodas zināšanas ir tā ārpus valsts pārstāvēšana. Jā. Es esmu kādreiz klausīsies, kā mēs runām mūsu prezidenta bijusī Vaira Vīķa Freiberga. Tu klausies, ko un kā viņi saka, un tev asaras ir acīs no tā, ka tu jūti, kā tā auditorija atsaucās un kā tas atstāja uz tiem cilvēkiem iespaidu. Un tajā brīdī tu esi tā kā, nu, lepns par savu valstu, un nu, tā ir tā funkcija. Man liekas, kādēļ ir šī angļu valoda vajadzīga? Ja ar tulku viņi nevarētu šādu uzstāšanos universitātē tur veikt. Man šeit ne tikai angļu valoda, protams, svarīgi. Nu, šeit bez visām citām pozitīvajām priekšrocībām Levitam ir ļoti liela priekšrocība, jo viņam, ja nemaldos, ir 4 svešvalodas. Un tas, protams, ārkārtīgi daudz dot. Tas atcerieties, kā cik labi gāja daudz, kur ārpusē mūsu prezidentē Vairai Viķai Freiberger, kurai brīvi komunicēt franciski, angliski un es nezinu, vai arī vāciski. Un neapšaubām, tā bija, un tas neapšaubām dod lielu priekšrocību, jo tu ar attiecīgās valsts prezidentu runa spāniski vēl. Jā, tu runā viņu valodā un tiešām, kā Jānis pareizi teica, tur ir, tā, nav jau tik daudz laika. Tur ir tā minūtēm ir baigā vērtība, un ja tu var to pateikt, un ja viņam jārunā svešvalodā, un tu runā svešvalodā, tur atkal ir mās mīnusiņš. Tad jo vairāk valodas, jo labāk. To mūsu bērniem jāklausās, ja viņi grib kļūt par prezidentiem. Jā, starp citu. Ļoti labs ieteikums. Bez 20 gadiem, bez 5 svešvalodām nekādu prezidentu nespīdē. Un svešvaloda ir viena lieta, bet otra lieta, ja tu brauc vizītē, pieņemsim, mēs minējām te Spāniju, tev jāzina Spānijas kultūra, tev jāzina Spānijas mākslu, tev jāzina Spānijas vēsturi, lai tu vari ar savām zināšanām pārsteigt labā nozīmē savu sarunbiedrus, parādīt, ka tu esi sagatavojies, ka tev ir zināma cieņa, respekts pret valsti, kurā tu esi atbraucis. Ka tu esi interesējies. Jā, tas ir ļoti svarīgi. Protams. Nav svarīgi, vai tas ir mākslīgi interesi, vai tu to es zināju kopš vidusskolas laikiem, bet tu zini. Un tas vienmēr uzpērk. Mhm. Mēs šobrīd runājam par angļu valodu, kas šobrīd ir tāds sabiedrības uzliktais kritērijs, kam ir jābūt. Es gribu pajautāt jums, kāda jums ir kritērija, tagad jums būtu jāizvēlās nākamais valsts prezidents? Kāda būtu jūsu kritērija, kā jūs izvēlētos? Es no diviem saliktu vienu. Bondars būtu prezidents uz ārzemēm un Dolgopolos būtu iekšpolitikai. Jā, kā minēja sākumā? Tāpēc ka ļoti labi vizuāli valsts varētu pārstāvēt Bondarkungs. Turklāt tik liela pieredze, ka Dolgopolom iekšpolitikai nav nevienam. Un es domāju, ka Dolgopolos būtu arī ļoti labs kā tāds integrācijas elements. Tas būtu diezgan labs signāls tiem krievu cilvēkiem, kas varbūt šodien sēž uz sēdes un nezinu, kurā pusē tad nu kāpt nost. Un es domāju, ka tas tāpatās kā Ušakovs Rīgas mērs. Es domāju, viņš tādā integrācijas plāksnē ir diezgan daudz izdarījis un tas diezgan labs signāls. Un Dolgopolos būtu tāpat. Mm-hmm. Tas būtu ļoti nozīmīgi. Jo ir sevišķi situācija, ka mēs ļoti daudz runājam par drošību, vai ne? Un ja mēs runājam par hibrīdu kariem un mīkstām visādām okupācijām, es domāju, ka Dolgopolos būtu ļoti labs signāls mūsu kaimiņiem. Un arī būtībā iekšpolitiski būtu ļoti labs kandidāts, jo cilvēks zinošs, ļoti mērens, nosvērts, ļoti labi runā latviešu valodā. Tā, krievu valodā, protams, un nu, tad angļu valoda nav tik svarīga. Mm-hmm. Inga, kāda būtu tava kritērija? Es, nu, par konkrētām personālajām es droši vien neizteikšos. Nē, mēs noliekam vēl personālajās. Jā, mans vērtējums par to, kas ir bijis Latvijā līdz šim, es esmu vienu prezidentu redzējis, kas atbilst maniem priekšstatiem, un tā ir Vaira Vīķa Freiberga. Un tas ir pirmkārt stāja izglītotība, inteliģence, viedoklis, spēja
kaut kā aizraut, iedvesmot, pārliecināt cilvēkus. Ja man tomēr gribētos, protams, prezidenta viedoklim ir jābūt izsvērtam, bet cilvēkiem ir jāzina, ka viņam ir šis viedoklis un ka nav tā, ka tas kaut kur kabinetos tiek veidots, bet ka šis ir cilvēks ar viedokli un kad, ja vajadzēs, viņš ar to ies un pārstāvēs to. Un arī, protams, jābūt cilvēkos. Īstenībā Latvijai vajag tādu kaut kādu emocionālo, garīgo līderi, es nezinu, jo cilvēki šeit to nejūt šobrīd, ne valdībā, ne kaut kur kādos tādos, tā cilvēks ir iekārtots, ka viņam vajadzētu kādu vienkāršais iedzīvotājs, ko paskatīties un domāt, jā, es šo cilvēku cienu, manā valstī ir kāds, ko es patiešām cienu, nekad nebūs tā, ka prezidents vai vienalga, kas viņš patiks visiem, tā nekad nebūs, jā, bet cilvēkiem ir vajadzīgs kaut kas tāds, nu, es nezinu, tā ir tāda iekšējā sajūta, tā nav tikai man, cilvēkiem vajag kaut ko, ar ko lepoties, kam mēģināt, tā kā, ne līdzināties, bet ko ņemt paraugu, tāds vienkārši ir. Nu, es domāju, ka cilvēkiem arī gribas sacensties, un, man liekas, arī nācijām gribas sacensties, vienā brīdī mūsu prezidents Baltijas valstu starp abi līderis neapšaubām, tas bija tad, kad bija Vairvīķa Freiberga, tagad, diemžēl, tā tas nav. Un es domāju, ka vienīgais kandidāts, kas varētu kļūt par līderi starp trījiem Baltijas valsts prezidentiem, būtu Egils Levits. Viņš ir visi, man jāsaka atklāt, ka visi kandidāti cienījami. Un principā nebūtu nekāda katastrofa ne pa vienu, ja teiksim, viens vai otrs tikt izvēlēts. Bet es domāju, ka Egilam Levitam ir daudz vairāk priekšrocību. Arī tas, ka viņš nenāk no partijas, tas, ka viņš izvirza tas ir neatkarīgie, tas vēl neko nenozīmē. Viņš patiešām ir uzaicināts tikai kā bezpartijisks. Es uzskatu, ka arī Saskaņai būtu izdevīgi par viņu nobalsot. Nu, acīm redzot pēc tam, kad ir pēc kaut kādām dažām kārtām, jā, jo viņiem ir savs kandidāts. Mm-hmm. Un viņam jāpacīnās vēl ir par savu ievēlēšanu. Es domāju, ka tas būtu arī brīnišķīgs signāls tiem, kas varbūt vēl šaubās vai balsot par Saskaņu. Un pats galvenais, ka viņš būtu visādā veidā nemanipulējams, neietekmējams un tā tālāk. Es viņu ļoti labi zinu. Mēs strādājam kopā pirms 20 gadiem, tad, kad tika veidota pirmā valdība pēc satversmes atjaunošanas. Jā. Tātad sākot no trešā gada, no otrā faktiski, no pirmā otrā. Un viņš ārkārtīgi gudrs cilvēks, ārkārtīgi nosvērts ar milzīgu pieredzi un neapšaubām kā ārpolitikā viņš būtu vislabākais. Un es domāju, ka arī iekšpolitikā, beigās tiesiskuma jautājumu un viss tas, kur mums arī tagad klibo daudz, kas, es domāju, tieši tiesistēma un tā. Tad man šķiet, ka vislabākā kandidatūra. Mm-hmm. Un jautājums abiem kungiem, vai partijas ir ieinteresētas ievēlēt prezidentu, kurš būtu nemanipulējams un kurš… Nu, man ir tāds jautājums. Jā, tas ir kā vēlētājs. Jā, es saprotu, jā. Es domāju, ka nav. Un es domāju, ka no šiem kandidātiem, kurus mēs redzam šodien, es negribu būt pārliek kategorisks, bet es domāju, neviens no šiem kandidātiem nebūs valsts prezidents. Un būs otrā kārta. Un tad parādīsies kādi citi gribētāji un citi kandidāti. Un tad jau droši vien tur būs arī kāds, kuru ievēlēs pa prezidentu. Jo mēs saprotam, ka, nu, piemēram, vienotībai tikšanās ar Egilu Levitu atnāk 14 cilvēki. Nu, tā vien jau ir tāda necieņas izrādīšana pret prezidenta kandidātu, ja no tik lielas frakcijas atnāk tikai puse. Nu, drusku vairāk. Tas liecina par to, ka, nu, droši vien nav interesanti, ko tu teiksi, jo mēs vienalga par tevi nebalsosim. Kāpēc viņš ir tāds vajadzīgs? Neaizmirsīsim vēl vienu lietu tādu, ka šī prezidenta vēlēšanas kampaņa un viss tas process parāda, cik sašķelti ir mūsu politiskā elita, cik sašķelts ir parlaments un cik grūti ir vienoties valsts labā. Jā. Jo ir ārpus parlamenta spēlētāji, kas regulē šo procesu pat vairāk nekā politiskās partijas pārstāvēt Saeimā. Nu, man, diemžēl, lielā mērā jāpiekrīt, jā, ka vismaz daļai no ievēlētajiem deputātiem būtu labāk manipulējams cilvēks, vai vismaz cerība, ka to varēs darīt. Lai gan, protams, katrs, kas ir pārvarējis to latiņu un ievēlēts, momentāli atsakās
nu, tā kā mēģina norobežoties. Un tā visi darīja. Un to mēs esam izdarījuši. Jā, protams, ka tad tu esi ievēlēts, bet tagad es gribētu tā, būt nu, pats un tagad lūdzu neraustiet mani. Bet arī pašā laikā, nu, labi, nu, prezidents var nominēt ministru prezidentu. Bet viņš var nominēt, ko viņš grib, bet ja saimai nav atbalsta, viņam jāmeklē kāds cilvēks, kuram ir 51 balss saimā. Un arī ar likumdošanu. Viņš var nākt ar iniciatīvu, viņš var kādu likumu neparakstīt, atmest atpakaļ. Saima balso otrreiz, un tas likums ir pieņemts, neskatoties, patīk prezidentam vai nepatīk. Jā, manu valdību ievēlēja, nemaldos, 44. Tas bija... Mazākuma valdības bija tas 2000. Tas tāpēc, ka saskaņa tev atbalsta. Jā, tā vismaz. Atbildes. Paldies, man liekas, ka tu arī nobalsoji. Kā tad? Jā, es cieši domāju, bet... Es Tīnā par to runājam. Bet šajā... Šī ir tā lieta, kurā atšķirās tas, ko cilvēki gaida no prezidenta un ko cīm redzot gaida saima. Un tad ir jautājums, vai tas ir valsts interesēs? Nesot, tikai teicu. Vai nav? Jā. Jā, nu, man godīgi sakot, pēdīgi to klausīties. Es domāju, ka nu, tā ir. Bet cilvēki ir tādi, kādi viņi ir. Un arī deputāti ir tādi, kādi viņi ir. Un, protams, tādēļ par to vairāk jārunā, atklāt jārunā un jāapelē pie sirdsapziņas, pie veselās saprāta. Jo neapšaubām, ka valstī būtu vislabākais prezidents, kas būtu visspējīgākais to darbu veikt. Atkal nevajadzētu, man liekas, pārspīlēt valstī būtu labāk, jo principā ārpolitiski Latvijas prezidents neizšķir neko. Ņemsim mūsu iestāšanās Eiropas Savienībā un NATO. Nu, paskatīsimies, kāda prezidenta bija Lietuvai un kāda bija Igaunijai. Sevišķi Lietuvai, ja, Brazausa kungs. Nu, vai tad tāpēc mēs dabojām kaut kādu labāku vietu Eiropas Savienībā vai kaut kādas labākas kvotas vai naudas? Nē. Būtībā tādā lielā starptautiskā griezumā mēs neizšķiram neko, prezidents neizšķir neko, vienīgi kā reprezentīvs. Nav nekādu finiša. Tāpat tā strauma, nu kā te nu nav? Nu kāds finiša? Nu, Eiropas, nu ņemsim šo te konkrēto lietu. Dalība Eiropas Savienībā. Bet tas viss senais muguras. Pagad. Es runāju par to, ka mēs varam tagad runāt par, es nezinu, Austrumu partnerību un tā tālāk. Nu nav. Tā mēs saprot, ka mūsu prezidents neko, vispār mazas valsts neko nelēmi. Mēs vienkārši vai nu piekrītam, vai varam spirināties, līdz mūsu pārliecina, un mēs nobalsojam tā, kā lielās valsts Eiropā to ir izdomājušas. Tu taču to ļoti labi zini. Bet viņš vismaz var paust to savu viedokli. Neko nebalso, ņemsim tā. Nepauž. Redzēt, tur ir tā lieta nepauž, jo principā, kas kā notiek visi lielie lēmumi. Ir daudz visādi maz diplomāti, kas zina, Latvija, ar Latviju varētu būt problēmas. Tāpēc ar Latviju strādā un Latvijai pasaka, ja jūs tagad spirināsties un neklausīsiet šim izkārtojumam, kāds ir pieņemts tani tur augšā starp lielām valstīm, jums būs visādas sankcijas, tā kā labāk esiet prātīgi un dariet tā, kā mēs jums iesakam, un tā tas notiek. Nu, tā tas notiek politikā. Nu, bet ierošanās loģiski. Nu, jā, nu, tad tu var teikt, tā tu var kaut ko ietirgot, ja tu gudrs diezgan. Tā, ka mēs stājāmies Eiropas Savienībā, mēs uz Briseli aizvedām vairāk neatkarības, nekā no mums prasīja. Tikai tāpēc, ka mēs nesapratām, kas ir Briseli, mēs nesapratām, kas ir Eiropas Savienība un tā tālāk. Labi, pēc tam mēs labojam kļūdus. Parunā ar zemniekiem. Viņi tev viss pateiks, ka vienā balsī, ka jūs aizvedāt politiķus uz Briseli daudz vairāk nekā tas bija veselīga valstī. Jā. Bēdī. Nu ko, turpināsim par prezidentiem un par prezidentu otrajām pusītēm, par ģimenēm pēc reklāmas pauzes, kā arī parunāsim jau par pieminēto partnerības samitu. Tas viss pēc reklāmas pauzes. Dosim arī vārdu Ingai. Inga tad pārdomās ir, ja, ko ap kunga šeit teica. Tas viss pēc reklāmas skatītāji. Esiet kopā ar mums. Sveiciens vēlreiz skatītāji un sveiciens īpaši tiem, kas mūs šobrīd ir uzslāguši. Turpinām raidījumu preses klubs. Pie mani šodien viesojās Māris Gailis, Inga Gorbunova, kā arī Jānis Jurkāns. Un mēs runājam par valsts prezidentu, kādam ir jābūt vai jāzina valodas. Un šobrīd es vēlos parunāt par to, ko ir teicis politologs viens. Kādai jābūt valsts pirmajai lēdijai, jo arī pirmā lēdija un ģimene izšķir diezgan liela loma ir arī prezidenta darbā tēlām visā pārējā.
Tā ir tomēr tas tāds, ja mēs paņemam tādu reprezentīvo komplektu, nav jau tikai prezidents, viņam ir otrā pusīte, viņam ir ģimene, suņi, kaķi un vispārējais tur hierarhijā. Kā ir ar ģimeni un kā ir ar sievieti, kas ir aiz muguras vai blakus? Zin, kā ir. Es domāju, ja izvēlās, izvēlās to prezidenti, ja, nu, ko tad no viņa grib, nu, kad ka viņš tagad to sievieti, kas viņam ir blakus, ko viņš mūžu ir dzīvojis un visi labi, viņi tur neiedarās kaut kā, ja, ko viņš tagad teiks, nu, sorry, ja, tagad es būšu prezidents, šitas zaķis man tā kā vairāk iet klāt, ja, nu, piedod, ja, gan jau, nur mēs, nu, protams, ka tā nedara, ja, nu, pirmā lēdija arī pārstāv valsti un viss, bet es domāju, ja cilvēks, parasti jau tomēr ir tā, ja cilvēks tiek šajā prezidenta, tiek izvirzīts prezidentam, un tad viņam ir kaut kādas kvalitātes, gan inteliģentas līmenis, gan vēl kaut kas, un ja viņš ir kopā ar savu lēdī, tad nu, droši vien, ka... Es domāju, Ulmaņa kundze bija perfekta lēdī pirmā, vai ne? Jā. Manuprāt, bet politiskā praksē ir tā, ka man stāstīja pirmskara diplomāts Dimbergkungs, ka pirms kara, ja ārlietu ministrs nozīmēja kādu vēstnieku, tad tam vēstniekam bija jāatrāda savu sievu, kādu viņa izskatījās. Jo, ja tā sieva nebija prezentabla diezgan, tad viņa nenozīmēja pa vēstnieku, jo vēstniekam ar kundzi jāiet uz pieņemšanām un labi jāizskatās. Tas bija pirms kara. Šodien nu, tā vairs nav. Šodien skatās citām kvalifikācijām. Varbūt otrajā kārtā jāskatās arī sievas. Jā, varbūt arī. Tas kur ir, mazāk traucēs, ne? Nē, nu, tā arī, ziniet. Par komplektu. Es domāju, ka prezidents arī nekādā gadījumā nevar būt sievai zem tupels. Nu, tā prasti izsakoties, kas tas galīgi nav. Mārta, varbūt kaut kādas aizdomas par kaut kādiem iepriekšējiem. Man ir. Tev ir, jā. Nē, nu es teiktu... Es jau teicu, ka es pa personāliem izņemot vispār. Es teiktu, ka tas ir ārkārtīgi neapskaužams pienākums būt sievai vai, nu, vai otrai pusē. Nu, man sieva pilnīgi prātā, juk no tā, nu, es nebiju prezidents, bet vienalga. Viņai bija pietiekami daudz protokolu prasību. Viņai bija jādara. Jāiet, jārunā, un viņš ārkārtīgi nepatika, un tas bija ārkārtīgi nomācoši un depresīvi. Tā kā jāsaka, ka tas ir smags darbs, un, protams, atkarīgs ir no attiecīgās personas rakstura un izturības un tā tālāk, jo vienkārši nu, tas ir jādara. Bet, manuprāt, līdz šim visas otrās puses ir šo pienākumu pienācīgi pildījušas. Mēs neesam dzirdējuši nu nekāds brīnums, ne par pirmajām lēdijām, ne par pirmo lordu. Jā. Tā teikt. Ja, tas vienmēr bijis perfekt, un es ļoti ceru, ka būs arī tā turpmāk. Man šķiet, ka prezidenta Bērziņa kundze pat popularitātes ziņā bija augstākā rangā nekā prezidents. Ar, nu, tādu labu iespēju. Te pašā laikā, ja lēdijai, pirmajai lēdijai nepatīk būt pirmajai lēdijai, viņa var nebūt. Nekur nav rakstīts, ka obligāti viņai jāiet un obligāti prezidentam vajag blakus savu sievu. Tas nekur nav rakstīts un tās ir vienkārši tradīcijas, kas nāk no lielām valstīm, piemēram, no ASV. Krievijai nav tāda tradīcija. Putins ar sievu bija ļoti maz, kad redzēts kopā. Un arī nu, Ķīna šodien varbūt savādāk uzvedas Ķīnai. Arī vienmēr lēdija ir blakus, bet principā tas nav likums. Ja negrib nepatīk, Jā, ne, bet tradīcija liels tomēr nu, spēks. Tu varētu, teiksim, tev parādīt 10 lēdijas. Tu varētu pateikt, kāda ir Francijas prezidenta lēdija, jeb Cameron lēdija. Tu vienkārši nu, Francijas viņi prezidenta nerādās. Iepriekš jau zinājām gan. Bruni iepriekš, zināja. Okay, iepriekš Bruni mēs zinājām, tāpēc, ka viņa bija... Persons. Inga. Man liekas, ka perfekts tāds, bet es nezinu, kā tas nosādāt pie mums, ir Michelle Obama. Jā. Viss tas, kā viņa sev prezidentē, ieskaitot to, ka viņa tā... tiekās ar bērniem, viss tas, ka viņi piedalās kaut kādos... Nu, viņai vispār pilnīgi nav nekādu kompleksu, viņi brīvi atraisīti, jā, un tas ļoti cilvēks noskaņo, tas uz iekšu. Uz iekšpolitiku darbojas, ja noskaņo cilvēks sev pa labu. Nu, jā, bet es, protams, nezinu, kā tas būtu Latvijā, ja prezidenta kundze iet un dejotu, teiksim, sarunas šovā, ja kā viņai palūdz uzdejot, un viņa uzdejo vispār bez problēmas. Es domāju, ka tas arī tiešām, jā, katras valsts droši vien tās tradīcijas. Taisnība, bet teiksim, nu, kaut ko labdarībai prezidenta kundze var darīt, jo viņai ir tomēr svars, kas nāk saistībā ar vīra posteni.
un kaut ko var pavirzīt pareizā, labā virzienā. Ja ir nauda. Bet tā nauda tad tur var rasties. Jā? Viņai teiksim, jābāc. Viņi to var izdarīt, jā. Ātrāk nekā varbūt kāds cits. Mm-hmm. Nu labi, vēl pēdējais jautājums par visu šo prezidenta tēmu ir, vai ievēlēs pirmajā kārtā prezidentu? Ja mēs totalizatoru tagad kaut kādu spēlējam. Un, ja nē, tad jā, es pēc tam izlikšu likmes jā, sociālās tīklās. Pelnīšu naudu. Un, ja nē, tad cik kārtas jūs prāt būs? Divas. Divas, saka, jā. Inga, tev prāt? Nu, man diezgan grūti prognozēt, jo reizēm ir tā, ka tās schēmas ir saliktas, bet viņas kaut kādu blakus apstākļu dēļ pēkšņi var nobrukt. Un tā var arī gadās. Jā. Gadās. Tā kā var gadīties visādi. Rodās sūcītas pārpratumi kaut kā. Visādi var gadīties, bet ievēlēs pirmajā levitu. Mhm. Nu labi, galvenais lievā labāko. Jā. Bet ir tā, ko mēs pirms mēs pārējām pie nākošās tēmas, kā Māris teica, tad, kad bija reklāmas pauze, un es arī domāju, ka tomēr, ka prezidenta figūra ir ļoti svarīga tiešām tautas pašapziņai, kāds viņš ir. Un ja tas šo pašapziņu nevairo un nestiprina, tad tā institūcija īstenībā, viņa nav, kā saka, viņa nav tā svara, ko mēs no viņas gaidām. Mhm. Tad mums būs par to arī vajadzētu domāt vēlot prezidentu. Jā. Saimā. Jā, paldies, ka tu atzīmēji. Es to redzu no malas, ka tautai tiešām tas ir svarīgi. Paņemot to pašu portālu, mana balss, mans prezidents, kur tie cilvēki iesaistās un dod savus kandidātus un debatē. Nu, var redzēt, ka cilvēkiem rūp. Nu, nav tā, ka viņiem ir vienalga, kas mums tur augšā sēž tajā pilī. Vismaz es to redzu no malas. Ir pa malas, ka cilvēki lepojas tikai ar hokeja spēles uzvarām vai ar Eirovīziju, jā, jo tas ir skaidrs, ka cilvēkiem Latvijā vajag mazliet to sajūtu, kad ir kaut kas, par ko es varu uzties. Hokejs ir katru gadu un Eirovīzija arī. Kādu prezidentu mēs ievēlam uz 4 gadiem, vai ne? Laižam tālāk. Kas mums notiek kaimiņos? Un tad Krievijas viceprezidents, vicepremjers atvainojos, Dmitrijs Rogozins izteicies tā, ka nu, tankiem vīzes nav vajadzīgas, un šis viņa izteikums nācis ir kontekstā par sankcijām, par Melno sarakstu. Viņam uzdots jautājums ir, nu, ko viņš domā par sankcijām, kas ir vērstas par Krieviju, arī to, ka viņš ir iekļauts Melnajā sarakstā pēc Krimas okupācijas un notikumiem Ukrainā. Kā vērtēt šādus izteikumus? Jo tā nav pirmā reize, ka viņš kaut ko tādu saka. Viņš tāds... Tas ir viņa stils, un tas iet kopējā tādā valsts kontekstā. Es domāju, ka, nu, ja prezidents šādu un tad parāda ātompogas, tad kāpēc, lai viņš neparunātu par tankiem? Bet jautājums tā, kāpēc viņam neaiz ar muti? Nu, viņš tāds kvaukšķis kaut kāds, kas kvaukšķina kaut ko, manuprāt. Krievu tautai tas patīk. Kareivīgs, drosmīgs, runā pa lietu. Mēs varam. Ja mēs nevaram ekonomiski kādam kaut kādā veidā sariept vai apdraudēt, tad militārā ziņā mēs, domāju, mums ir zinām paritāte ar amerikāņiem. Mēs viņus varam iznīcināt tāpat kā viņi mūs. Jūs teiksiet, viņi var mūs iznīcināt 14 reizes, mēs tikai vienu, Krievija tikai vienu reizi. Bet tā vienu reizi jau var pietiek, vai ne? Bet Žirinovskis jau gadiem runā, nu vēl trakāk. Tāpat nē, viņš nav vicepremjers. Nu, jā, bet... Viņš domas deputāts ir. Es domāju, ka tas ir vienkārši tāds huligānisms. Tas cilvēks nav patīkams, viņš nav pārāk audzināts. Un īstenībā tā nevajadzētu uzvesties. Bet es pilnīgi piekrītu Jānim, ka tas ir pilnīgi droši akceptēts no augšas. Un viņš to dara kā tāds, nu... Tas suns tāpat vienkārši nerē. Jā, vienkārši kā huligāns. Jā, un tas katrā gadījumā nav patīkami. Bet viņš jūt sabiedrības noskaņojumu, un viņš spēlē uz iekšu politiku, uz vēlētājiem. Viņš nespēlē uz āru. No āras viņš ir izslēgts, viņš nelaiž nekur. Bet iekšā viņš dzird. Viņš pasaka šitādu, un cilvēki aplaudē Krievijā viņu. Mm-hmm. Protams, jā. Mm-hmm. Kā šādas ziņas ir jāuztur Latvijā, izlasot šo ziņu? Nu, bez histērijas un mierīgi. Absolūti. Par to vislabāk būtu pajokoties. Par to, ko tu pasmējies, tas daudz labāk strādā nekā apraudāties, lamāties, pļaudīties. Ko darīt. Tā ir provokācija noteikti. Man šķiet, ka Krievijas sakarā, teiksim, man liekas, nu, ja tā vispār par visu šo procesu var teikt, interesantāk, man liekas, tas, kas notiek ar Kadīrovu un ar visu to. Jā, tur notiek, jā, ar visiem to, ka viņš, teiksim, tagad daudz sievību tur Krievijā ievieš un ignorē tos likumus. Tas ir reāli interesanti, jo tā ir bruņota. Redziet, mēs gribam izcelt kaut kādas tādas riebīgas lietas. Tad ir pašā laikā, pirms pāris dienām, Nariškins, kas ir domas spīkers, teica, ka nē,
mums nav nekāda militāra nodomja pretī Baltijas valstīm. Tad mēs varētu izcelt to un tagad apspriest nevis vienu kaut kādu, kā Mārs teica, huligānisku frāzi, bet ko tas nozīmē, ja domas spīkeris pauž tādu viedokli? Ja? Mm-hmm. Nu, tas tomēr ir parlaments, vai ne? Mm-hmm. Bet mēs gribam vēl kā mārā visādas tādas lietas, kur mēs varam tā kā drusku vēl vairāk militarizēt sabiedrības apziņu. Jo no budžeta arvien vairāk jādod naudas ir aizsardzībai, un, protams, sociālām vajadzībām naudas arvien mazāk un arvien vairāk nepietiek. Nu, tad šitais ir tāds, redziet, bet ja jūs tagad nesavilksiet jūs ciešāk, tur jau viens tur draud, nevis, ja jūs teiksiet, nu, kāpēc mums vajag tagad vēl no budžeta dot naudu vairāk aizsardzībai, ja mums nāk labi signāli no kaimiņiem. Mhm. Nu, domāju, ka šādas ziņas ir apzināti, tiek laistas? Nu, mums būs. Jā, jūs taču ar apzināt to darat. Jums jau neviens nelika man jau šī tā nemaksāja to, kas izvēlējos to ziņu. Kalūdzu? Man viens citu nemaksāja, ka es izvēlējos šo Nē, ziņu. Nē, nu, kas Jā, bet jūs jau varējat pozitīvi izvēlēt kaut ko. Pozitīvais ir tas, ka jūs šo ziņu paskaidrojat un kā viņi ir jāuztver. Tas ir pozitīvs. Jums veicā. Nē, es domāju, ka ir jāzina vispusīgi. Nu, cilvēkiem pozitīvās ziņas nepārāk interesē, negatīvās daudz vairāk interesē. Nē, nu pagaidiet, nu ja viņš šādi tur izsakās, nu tas tomēr ir interesanti to dzirdēt. Nu, tā ir arī tā, ka es atvainojos tā kaimiņu valsts tāda mentalitāte, nu kas tad nedabūs pa purnu vienkārši, ja tu nedarīs tā, kā es gribu. Nu tas ir šeit ir tādā augstākā līmenī un tiešām tāda neaudzinātības, jā. Nu, diplomātiski tas, protams, nav, bet nu... Nu, huligāni. Jā, labi, lai tie huligāni trako, mēs dzīvojam tālāk un priecējamies par dzīvi ar nākamo tematu. Priecējamies par nākamo tematu, jā? Jā, okay. Nākamais temats interesants. Nepriecājās šoferīši, kuriem bija jānokļūst no Pārdaugavas uz Rīgu, uz centru Rīgā, jo pagājušajā nedēļas izskaņā notika Austrumu partnerības samets, kas nāca lieliem sastrēgumiem, bet es jums gribu pajautāt, ko šis samets nozīmē Latvijas iedzīvotājiem. Kas ir tas tāds, varbūt, negluži taustāmais, bet kas ir tas iegūms, ka viņš notika šeit, ka tik runāts par svarīgiem tematiem? Ko cilvēkam cēsīs vai Valmierā vai Balskā tas teicu, ka maina? Tas ir vienkārši rutīnas darbs. Viņš katru pusgadu prezidentūra notiek katrā valstī pēc kārtas. Un tagad bija mūsu kārta. Tas mums lika vairāk izdot naudas un arī ciest kaut kādas neērtības. Un ne tur kādi brīnumi jāsagaida, ne kaut kādas lielas nepatikšanas. Nu, faktiski, nu, tā tas notiek. Nu, tā ir parastā rutīna no gadu uz gadu. Kaut ko plāno, kaut ko cenšās sasniegt, vismaz es tā iedomājos. Es tur neredzu kaut kādus milzīgus sasniegumus, un tas vienkārši tas, kas pienāks. Nu, tagad mūsu pienākums bija to veikt. Mēs to darījām. Tad aiziet tagad tā, pēc cik gadiem mēs dabūsim atkal to prezidentūru. Un tagad citur būs sastrēgumi. Patsmit. Jā, citur būs sastrēgumi. Paldies Dievam, ka mēs neuzvarējām Eirovīzijas konkursā. Tā būtu vēl ziepes lielāks. To arī teica komentētājs. Labi, ka mēs neuzvarējām. Kurš par to maksāt? Bet būtu bibliotēka, kur var rīkot, jā. Redzēt, šis ir tāds tēmats, varbūt mums vajadzētu parunāt. Latvija pusgada vēl joprojām ir prezidējošā valsts Eiropas Savienībā. Tātad kādi plus mīnus, ko mēs esam izdarījuši? Un ko mēs varējām izdarīt un neizdarījām. Es domāju, tas būtu daudz svētīgāk, jo Māris pareizi saka, šim pasākumam bija tāda ķeksīša vērtība, jo sabrauc valsts, kurām ir ļoti liels iekšējas problēmas. Katrai valstī, izņemot Baltkrieviju, ir teritoriāls problēmas gan Moldāvai, Grūzijai, Azerbaidžānai, Armēnijai. Nu, pozitīvs tas, ka viņi sabrauc šeit un mēģināja kaut ko runāt, tuvināties, vairāk varbūt saprast Eiropas Savienības vērtības un tā tālāk. Bet es domāju, ka ļoti svarīgi runāt par to, kāpēc mēs neizmantojam šo pusgadu, lai ieiet pasaules politiskajā vēsturē. Piemēram, mēs zinām, kas bija Helsinku pakts, mēs zinām tur Maastrichts līgums. Mēs varējām izdomāt kaut ko, kas izskanētu pasaules mērogas. Sarīkot, piemēram, konferenci par, un kaut vai par Ukrainu. Svarīga tēma – Eiropas centrā karš. Kāpēc mēs nevarējām būt kaut kādi, nevis Minska divi nedarbojās, varbūt sāk darbotos Rīga viens. Sabraukt šeit un mēģināt rast risinājumus Ukrainas konflikta risinājumam, jo vēlreiz un vēlreiz karš Eiropas centrā. Tas skar viss.
kāpēc nemeklēt risinājumus? Es domāju, ka tā ir viena liela nelaime, ka mums nav analītikas par procesiem, kas notiek kaimiņos. Un tas ir viens, ko mēs varējam darīt, un otrs, es domāju, mēs visi zinām, cik liels drauds ir Islama valsts organizācija, kas no Al-Qaeda pārtapa Islama valsts. Viņa ir jau trešo daļu no Sīrijas okupējusi, trešo daļu no Irakas. Kas notiks šinī sakarā? Kā tas ietekmēs naftas cenu pasaules tirgu? Bēgļu problēmas. No Sīrijas izmakuši 3 miljoni cilvēku, kur viņi ir? Kas viņiem palīdz? Terorisms Francijā un citur pasaulē. Kā no tā visi izbēg? Tālāk šitais te narkotikas. Jā, traffic, jeb kā tas latviski. Tranzīts. Šīs ir šausmīgas svarīgas problēmas, kas, diemžēl, arī mūsu skars vienu dienu. Jā? Tāpēc, lai varbūt mūsu skart mazāk, par to ir vairāk jādomā, jāanalizē. Un es domāju, ja mums būtu šeit svarīgo tādu konferenci, es domāju, ka te sabraudu cilvēku to visu atcerētos ilgi un dikt. Rīgā runāju par. Pieņēma kādu deklarāciju. Ja? Bija kaut kāda, es domāju, ka tur ir ļoti daudz par ko runāt un domāt. Tad varbūt tieši tāpēc arī politologi īsti neslavē šo samitu. Kā lūdzu? Politologi īsti neslavē šo samitu ar to, ka viņam tāda vairāk simboliska nozīme. Nu, te nekas nebija. Ir tavs domas par šo. Es domāju, ka kaut kādas lietas, tādas kā satiksmes sastrēgumi lielos notikumos, nu, tās ir vienkārši jāpārdzīvo. Tāda ir mūsu pilsēta. Es arī gan šeit nokavēju sastrēgumā sēžot. Ja, teiksim, es kā tāds ļoti aktīvs Twitter lietotājs, tur šādiem tādiem mēdījiem sekoju un The Guardian. Korespondents šeit Rīgā vispār komentē, ka deklarācija esot diezgan garlaicīga, un kad viņš mēģinot atcerēties, kad ir bijis vēl garlaicīgāk preses konferences, nu tā kā tas visuši vien kā uz to paskatās. Tas, ko es teiksim, kā ārpus politikas esošs cilvēks, vienkāršais iedzīvotājs redz, es domāju, ka īstenībā, teiksim, šī konkrētā samita sakarā ir, nu, vienkārši ir labi, ka pie mums atbrauc kādreiz kāda pasaules līdera. Tur jau bija Kamerons arī. Bija? Jā. Bez sievas tikai. Nu, jā. Nu, Merkel arī gan. Viens otram kaklasēt tur kārtoja. Nu, tas tā, jā, jo mēs vairāk kaut kur... Mēs jau paši visur gribam savu, lai cilvēki neprasa. Nu, Latvija, kur tad tas ir? Jā. Tā kā es domāju, ka tie, kas sēdēja sastrēgumos, bija pārsvarā Pārdaugavas iedzīvotāji, kas vēlējās nokļūt Rīgas centrā. Bet viņš brauc uz otru pusi. Jā, es domāju, ka nebraucu uz Pārdaugavu. Runāt, ka tas tikai sarežģīja satiksmi, tas ir diezgan primitīvi. Te ir daudz kas svarīgāks nekā divas dienas pieciest. Protams. Nu, jā, tu ļoti izteicies. Māri, tavas domas par šo visu? Es jau izteicos, bet man liekas, ka, protams, ka cik es lasu, ko teica tas pats Piebalks, ka tas jau tomēr bija pietiekami sarežģīti dabūt tomēr pietiekami augstu līmeni šurp runāt par to Austrumu partnerību, ja, un tomēr atbrauca un tomēr pieņēma arī deklarāciju attiecībā par notikumiem Ukrainā, un viņi varbūt varēja būt asāk, bet nu tomēr kaut kādu tekstu te jāsaskaņo, ja jau visiem jāparakst. Un es domāju, ka tas neapšābām prasī pūliņas pamatīgas. Nu, bet tā ir lielās lietas notiek tā soli pa solim. Protams, būtu brīnišķīgi, ja mēs uztaisītu kaut kādu elegantu konferenci, bet to ir speciāli jāpaziņo, jāgatavo, un tas galīgi nav vienkārši. Atrodas, mums bija kādreiz 90. Gadu sākumā ideja taisīt vienu ANO konferenci Rīgā. Gudrojām, vai mēs varētu, vai nu, vides jautājumos, nu, 10 gadus uz priekšu. Atceries, tad bija tāds punkts, kas staigāja. Un tad vienkārši zondēja New Yorkā, zondēja Ženēvā. Un bija skaidrs, ka to praktiski nevar dabūt cauri. Toreiz mēs nevarējām, šoreiz mēs varējām, jo mēs esam prezidējušā valsts. Ja mēs nākt ar iniciatīvu, mēs sameklējam gan naudu, gan speciālistu. Bet Austrumu partnerība jau bija? Nē, nu partneri tas nekas, tā ir tāds ķeksīts, jo, nu kā jau mēs tur runājam, dokuments ļoti remdens un būtībā neko neatšķiras. No 13. Gada dokumenta izņemam to, ka šī dokumentā bija minēta teritoriālā nedalamība, kas nebija iepriekšējā, ja, un tāpēc Azerbaidžāniem un Armēņiem tas nepatīk, jo tur ir Kalnu Karabahs problēma, un tāpēc un citiem atkal kaut kas cits nepatika, un tā tālāk.
un ne jau uz šeit atbrauc Azerbaidžānas prezidents, ne Baltkrievijas prezidents. Tas viss bija diezgan tā, remden. Mm-hmm. Jūs nebildētu ziņu jautājumu. Ko nozīmē šis samits iedzīvotājiem Cēsīs un ko nozīmē Bauskā? Nu, tas nebija uz viņiem orientēts. Vispirms tas ir Latvijas prestīžs, Latvijas ārpolitika. Es saprotu, ka cilvēkiem Cēsīs, jeb tantei Bauskā, ārpolitika neinteresē. Ja viņa vairāk, kā mēs te jokojamies, sīpola centrāla tirgu, bet priekš... Jūržāk, tas arī Cēsīs dzīvo, teiksim, es domāju, ka viņam interesē. Jā, es domāju. Tāpēc es uzskatu, ka tomēr ārpolitiski ir jāskan, un jo vairāk skan, jo mazāk kāds mums var pie mums iebraukt ar tanku, jo tomēr tā ir valsts, kura rīko, kurā sabrauc augstranga valsts līderi un tā tālāk. Tam ir simboliski, bet tomēr nozīme. Mm-hmm. Šie ir tādi nelieli, bet diplomātiski signāli tiem, kuri varbūt tiešām grib atbraukt, pabraukāties ar tanku pa brīvības ilmu. Mm-hmm. Paldies, jā, to es tieši gribēju dzirdēt. Mūsu prezidentūra Eiropas Savienībā tos arī beigsies, ir pusgads pagājis. Kā jūs atskatāties to visu? Kas ir padarīts? Ir bijušas neskaitāmas konferences, ir bijušas vairākas samiti. Kāds neskaitāmas? Ja nemaldos, ap 200 bija šajā pusgada laikā bija jānorganizē dažādas konferences, kur tiekās dažādi līmeņi. Tas dažādi nozeru ministru līmeņu konferences. Jā, bija UNESCO prestīvības konferences arī bija. Tā bija ļoti tāda. Kā jūs atskatāties, kas ir bijis, cik jūs esat dzirdējuši, cik jūs esat paši redzējuši? Es jau teicu, kas varēja būt, bet nenotika, kas būtu bijis ļoti skaļš nozīmē. Labi, jā, tas bija ļoti labi teikts. Es piedalījos UNESCO preses brīvības konferencē, vēl kaut kā pat pamanījos tur runāt. Un bija ļoti interesanti īstenībā. Bija ļoti interesanti, teiksim, diena, kurā notika diskusijas starp Ukrainas un Krievijas žurnālistiem, un tur bija arī Azerbaidžānas un Armēnijas. Un bija ļoti daudz, bija 500 delegāti no 81 pasaules valsts, un vienkārši ļoti liels pārdoms raisīja tas tieši ar viņiem runājot un klausoties ar cilvēkiem, kā viss ir salīdzinājumā, jā, ka patiesībā tu paklausies arābu valstu pārstāv problēmas vai kaut vai to tā pašu Kaukāza reģionu, jā, nu tu saproti, ka šeit tās mūsu problēmas, viņas ir sīkas, ja mēs salīdzinām. Es domāju, tā bija ļoti labi noorganizēt. Šis bija tāds veiksmīgs pasākums. Mm-hmm. Spiltāko salīdzinājumu kaut kādu iedot, lai ir atskaits punkts arī skatītājiem. Nu, ja mēs paņemam arābu valsts, kur ir viss islāma valsts, un kā žurnālistam ir tur strādāt un kā viņam strādāt, varbūt ir... Nu, tur ir tā, ka teiksim, galveno... Tiešām nenosaukšu šī sīriešu žurnālistu vārdu, kurš dabūja to galveno balvu, ja es ar viņu sīlu vienkārši arī runāju. Un viņš nevarēja atbraukt pēc balvas, atbraukt dzīvesbiedreni, jo viņš sēž cietumā vienkārši. Nu, ir valsts, kur tu vienkārši tiec cietumā par to, ka tu raksti, par to, ka tu paudi savu viedokli. Ja tu vari, teiksim, tas blogers Saudi Arābijā, tu tev ieliek uz 10 gadiem un uz 1000 rīkstas sirtieniem, ja, vienalga, kāda tev ir veselība, tikai par to, ka tu savu viedokli paudi. Ja. Ir tāpat tajās valstīs, kur šariāts ir noteicošais, ja sievietē žurnālistē būtu, vispār ir ārkārtīgi smagi. Ja. Tur tiešām... Nu, to vienkārši nevar salīdzināt. Un tas pats ir arī teiksim, krievu žurnālisti runāja neatkarīgās preses pārstāvi. Nu, tāds daudz maz... Jā, nu... nu, tāds salīdzinoši. Nu, Novaja Gazeta bija un TV Reina pārstāvi. Viņi jau teica, ka... Bet rezidēja kaut kur ārpus, ne? Nē, tie bija Maskavā. Viņi teica, ka žurnālists Maskavā neaiztiek, kad aiztiek redaktors un izdevējs. Nu, ka tur ir tā, ka viņi nebaidās par sevi. Jā, ka tur, jā, tur ir... jā, tur tas viss, bet, nu, viņi tur var to viedokli paust, bet tas viss vienkārši... Vai cikot, preses brīvības ziņā mēs dzīvojam zaļi. Mēs dzīvojam salīdzinoši zaļi ar to, kas notiek. Un, teiksim, šeit arī tā īpašnieku problēma tiek apspriest, bet Balkānu valstīs viņiem tas ir ļoti aktuāli. Tikai viņiem viss mēdīgi, kur viņi nevar noskaidrot, kas ir patiesā labuma guvējs, bejās piedara organizētai noziedzībai. Jā. Un tur viņi zina visu. Kā izrādās. Tas viss bija ļoti, ļoti, ļoti. Jā, bet paldies Dievam, ka mums vēl tā nav. Es jums saku, paldies, lai jums ir izdevusies atlikusī nedēļa. Jā, un baudiet vasaru. Vasara ir atnākusi.
beidzot. Barviksar. Jā, un Barviksar īdzen, jā. Tas jau ir rudens. Nu, nu, es taču ieskatīju, ka Barviks esot jāpieejams. Labi, paldies skatītāji, ka bijāt kopā ar mums. Ceru, ka jums bija interesanti un uzzinājāt daudz ko jaunu, kā arī apgāzām priekšrats par varbūt nepareiziem rakstiem, ko ir, ka kaut kas ir minēts un rakstīts. Tiekamies rīt, 5:00. Atā!